Sveiks visiem! Šodien pie mums ir ciemiņos Moller Auto lidostas Volkswagen centra pārdošanas vadītājs Edgars. Čau, labi. Čau, čau. Sveiki, sveiki. Čau visiem. Tā, Edgars, gribētu uzzināt, ar ko tu nodarbojies? Nu, pirmām kārtām profesionāli nodarbojos ar Volkswagenu. Nu, tas protams. Volkswagen, bet brīvos brīžos ar sportu. Sporti vairāk ir. Viens ir, un pirma numuru viens ir kiteboards. Kiteboards, wow! Tas ļoti forši, mums ļoti attīstīts ir Latvijā. Patiesībā Latvija ir ļoti piemērota kiteboardam. Jā. Ārprātīgi piemērota. Kiteboardu var izmantot principā visu cauru gadu. Visu gadu. Un tas ir pilnīgi vienalga, vai tev ir ūdens, Jā. Vai ziemā jāizsalst ledus. Tu var braukt pa ledu, tu var ar slidām, ar slēpēm, ar snowboardu. Latvijā nav kalnu, bet Latvijā ir ūdens. Un ir jāizmanto. Perfekt, Peter, tas ļoti forši. Tas nozīmē, ka tu fiziski esi gatavs šodien treniņam, ja? Pamēģināsim. Tā, mēs sāksim ar iesildīšanos, kā es sapratu, ja tu tāds stiprs sports un sistemāk balans, to ļoti labs. Es gribu pamēģināt, varbūt arī man būs pārbaudījums. Nu, redzēsim, mēs sākumā sāksim ar tādu vieglu variāciju, pēc tam grūtāku variāciju un paskatīsimies, nu, cik tu vari izpildīt. Tā, nostājies uz centru. Ok. Pirmais variants vienkārši pārbaudīsim balansu. Labākā augšā. Kreisā roka. Jā. Un aiz lēnītēm sāc šūpoties uz vienas kājas. Mēs tikai pārbaudīsim tavu balansu, paskatīsimies, ko tu var... O, perfekti. Galvenais, tu noturēt muguru taisni. Un sajust tikai sēž muskuli. Tu pildi tikai 10 reizītes un maini pēc tam kājas, jā? Ok. Te roku un kāja darbība ir obligāta. Jā, tā, lai mūsu koordinācija būtu uz maksimāli ieslēgta, jā? Ja var sēst, var redzēt, ka viņš šito nav nekad pildījis. Jā, var to redzēt, var to just tomēr. Nav nekad darījis, tas ir ļoti labi, bet, nu, principā, viņam ļoti perfekti sanāk. Ja es gribētu tev apgrūtināt, jā. Mēģinājumu es tev paprastīt vienkārši novilkt krosens, jā, jo tev tad pēda vairāk strādātu, un tev būtu grūtāk noturēt balansu. Perfekti. Cik ir? 10 bija. Nu, tad davai mainam. Jā. Obligāti. Es domāju, ja tu vairāk izpildīsi, mēs tam uz vienas kājas piekstīs, arī pamosties vienas kājas apmosties. Vajag balans, vajag dzīvot. Pamainīsim kājas, un tagad vēlreiz to pašu vingrinājumu un centies vairāk akcentēt balansu gan lejā sekundi, gan augšā sekundi. Ja? Okay. Tev vajadzēja arī ar hokejā nodarboties. Šitais palīdz? Jā, protams. Wow, šitādi hokejs dara šito vingrinājumu? Nu, viņam vajadzētu darīt. Vajadzētu? Jā, dara, es nezinu, bet viņam vajadzētu to darīt. Perfekti. Izpildi vēl 5 reizīt. Interesanti, kā kreiso kāju bišķiņu vieglāk liekas. Nav. Nav tā? Tas nav interesanti jau. Tas ir jau sen zinām, jo tas laika ar vienu kārtumu ir tā ir balsta kāja un balansē, jo īpaši tev tas būs redzams. Aha. Un, protams, viena kāja ir stiprāka nekā otra. Nu, pēdējo reizīti. Tā ir, jā, ka viena kāja ir. Jā, un tur ļoti daudz, kas principā ir tas, ka viena kāja stiprāk, viena roka stiprāk. Jā. Bet pats smieklīgākais, ka tu strādās ar roku ar kāju, kaut kādas citas kustības, tu pēc tam sapratīsi, ka nē, es domāju, ka man labā kāja ir stipra, tagad gan kreisā. Skatoties, kāds uzdevums ar tev došu. Ok. Jā? Aha. Es skatos, ka tev vispār bija easy. Nē. Tāpēc mēs tev atkārtosim to pašu vingrinājumu. Tikai 5 reizes ar vienu kāju, 5 reizes ar otru, okay. Bet nedaudz ieslēgsim ar izklupienu augšā. Ieceliec gaisā, uztais balansu un okay. Turpini. Ok, mēģinam. Divas reizes izpildi lainā. Labi. Neko tā nesteidzi. Lainītē, pie mums galvenais ir noturēt balansu. Un pirmais nostais nedaudz tuvāk. Ok. Stup, ir ok. Tā, gatavs? Mhm. Vien kā augšā. Un pamaini rokas. Aiziet izslupiem, lai jā, lainītēm, jā, perfekt. Augšā izei. Te, pamaini rokas. Lainītēm uztaisam balansu. Izējam atkal augšā un atkal izklupiem. Viens ir. Turpini rokas tikai, atceries par rokām. Tev visu laiku jākustina rokas. Labā roka, kreisā kāja un otrādi. Un lejā. Perfekt, divi ir. Nu jau nedaudz grūtāk. Dā, taisa. Vajag vairāk padomāt. Rokas. Jā. Balans. Jā. Atpakaļ. Jā. Izklupiem. Trīs. Jā, atkal. Augšā rokas. Augšā. Jā. Balans. Opa. Ot, ko nozīmē balans jau ir labs, kad kustība koordinācija un grūtāk uzdevuma rokas. Jā. Nu, rekā, sanāk. Vēl pēdējā reizīte. Rokas maini.
rokas maini, lēnītēm. Otra kāja. Un tagad paskaties. Tu saprati, ka šī kāja bija diezgan grūta, ja? Jā. Vairāk ar roku un kāja darbību kopā bija grūta. Jā. Tagad otra kāja, es izmēram, būs vieglāk. Paskatīsimies. Labi. Tā, aiziet otra kāja. Nostējamies uz vienu kāju. Uzreiz augšā. Jā. Un ejam lejā, rokas mainam. Ejam augšā, rokas atkal mainam. Pauze. Atceriesimies taisu, pauzu taisiem. Mm-hmm. Ejam balansā, mainam. Atkal. Rokas uz laiku mainās uz kustību. Taisu uz laiku pauzītes, jo tad tu konkrētāk varēsi tās rociņas pamainīt un nebūs kļūdas. Mm-hmm. Nu, man liekas, ka tev tiešām labāk arī sanāk. Bet liekas, ka vieglāk ir ar otru pusi. Bet ar kuru? Ah. Jā, īstenībā tā, kas ir pēdējā palikusi brīva. Bot, pa to arī iet un mēs izpildīsim vēl vienu reizīti. Augšā, balans, augšā, izklupiens un pastāvēsim vēlreiz augšā balansā un nolasim kāju lejā. Nu, saprati to jēga, jā. Bet pats smieklīgākais ir tas, ka labi, balans bija labāk, bet tev arī kustība koordinācija labāk sāk strādāt. Jā, jā. Tas, bet... Paliek te, ne? Bet jāstrādā, es laiku jāstrādā, ja tu jo vairāk pildīsim tos visus salikteņus, visu kaut kāds, jo labāk, ja? Jo tu uzreiz tu tam varēsi mierīgāk pildīt visu kādu svinginējumus, ko tev treneris iedos. Ok. Tā, kā bija? Ļoti labi, patīk. Tā, un tagad mēs daudz nepildīsim, speciāli tu vairāk varētu informācijas saņemt, ja? Saņemt, uzņemt, ok. Nu, tieši smadzinēs, jā. Mums taču vajag grūtāks variants visu taisīt. Tagad tev vajadzēs palikties. Izkupiens atpakaļ, palicies. Izkupiens atpakaļ, palicies. Mm. Jā, bet tev jābūt tādai sajūtē, ka tu palicies, jums jau uz burām, kad tu jūs kaut ko dar, jums jau arī kaut kur augšā jāpaliek. Jā, lec obligāts. Bet, kad tu lec, tev cenāk tāda kā viena sekunda, ka tu paliec augšā, ir tāda sajūta. Jā. Un tāda sajūta tev arī tagad jābūt. Jā, labi. Varēsi? Labi, iedomājos, pārslēdzos. Jā. Jā. Arī 5 reizīs ar katru kāju es paskaitīšu. Sarnāts? Aha. Gatavs? Labi. Tā, nedaudz uz priekšu. Mhm. Bet te arī mēs speciāli ieslēdzam tavas rokas. Jā. Lai tu man te arī pastrādāt ar rokām. Tāpēc, aha, kad tu būsi gaisā. Jā. Aha. Labāk kāja kreisā. Uz augšu, jā. Jā, bet labāk kāja kreisā roka. Gatavs? Mhm. Jā. 5, 4, 3, 2, aiziet. Izklupiens. Izklupiens. Un augšā palicins. Jā. Brīvāk. Ar tev rokas nedaudz nepareiz, tāpēc arī nesanāk. Stop! Pamēn rokas. Jā. Pamēn rokas. Ā, uz otru pusi? Ir. Ok. Un tagad, jā, hops. Un vēlreiz lejā. Un augšā, perfekt. Tagad uztais mīkstāk tu palicienu. Stop! Skaties, mēs jā. Tagad kopā uztaisīsim. Mīkstāk tu palicienu viens un lēnītēm, hop, uzreiz atpakaļ. Netais tāda kā pauze lejā. Jā. Tev vajag tur palikt augšā. Jā. Gatavs? Pamainam rokas. Jā. Pamainam rokas. Divas reizes pēc kārtas. Aiziet. Augšā viens, lejā. Augšā divi, lejā. Trīs un pasaļas gaļas. Tā. Tava, jā, tava ir tāda kā, tā nav pat lūda, tas roku kāja darbība. Jā. Jums ir tīsimāk paigas laiks turēties un ar kājām atsevišķi ar abām rokām. Jā. Lai jā. Tu būtu vairāk tāds kā funkcionālāks, centies mājās tomēr ieslēgt visu šito te okay. roku kustību darbību, jo tad tu vēl, man liekas, ka tu labāk rezultāti pasūsi. Kā tu okay. domā, tā varētu būt? Pilnīgi iespējams īstībā. Pēc tam uzrakstīšu, pateikšu, rotēm. Jā, tur jā. Tā patām kaut kāda kustība koordinācija savējā ir, es to neesmu pētījusi, bet es domāju, tur diezgan grūti. Jā. Tā, uz otru kājiņu. Es varu parādīt kādu dienu, jā, jā. Jā, obligāti. Tā, ejam, otru kājiņu tagad būs. Kur tev kāja tagad gāja, lai atpakaļ? Šitā kreisā. Tā, atpakaļ gāja vai pusi? Atpakaļ. Ok, tad pamainam. Mm-hmm. Tagad tu uz kreisās, lai augšā. Paskaties vēlreiz. Tev vajadzēs aiziet lejā un lekt. Vienkārši lekt maziņš palicis uz augšu. Ok. Bet rokas, labāk kārtēt ar rokas. Jā, viens un mierīgi. Hop, nevajag tur pat ļoti stipri lekt, lai uz augstāk nav labāk. Jā, okay. tev galvenais tu pauzīt uztaisīt. Gatav? Jā. Es ar tevi divas reizītes uztaisīšu kopā. Aiziet. Labi. Kājas augšā roka. Jā, aiziet un lejā roka. Un lēnītē. Perfekti. Uzreiz atpakaļ. Uzreiz atpakaļ. Rokas ir perfekti. Jā. Aha. Nu skaties. Pēdējā reizīte ir. Vēlreiz. Iebutikās. Nu, bet tu juti, ka tev tagad... Jā. Ar vienu kā pārstarā es visiem savējiem dodu pildīt vingnēm ar to pusi, kur viņiem labāk sanāk.
Okay. Tad pa lielu mēs laiku ar tevi trenētos, es tev dotu šo pusi pildīt, lai pēc tam tā otra puse, tā, kuru vēl nemāk pilnībā to visu stālīt, viņai būs vieglāk. Jā. Jo mums ir tāds, ka paraugu demonstrējums var tā patikt. Aha. Tā, kā bija? Ļoti labi. Mums būs tagad tieko stimulēns, un domā, priekš tev būs vispār easy. Tev vajadzēs ceļiem. Aiziet un piecelties augšā. Man pats galvenais, lai tev rokas, tā roku darbība būs. Slavenās rokas. Un padomā, ka tev tur būs pauzīte. Skaties, labā kāja, kreisā rociņa. Viens, divi, te pauzīte. Pauzīte un pēc tam atkal roka, atkal pauzīte. Roka, pauzīte. Roka, pauzīte. Tev jāiemācās pildīt arī pauzīte. Mhm. Gatavs? Ok. Sāksim kopā. Jā. Ar šo kāju pirmo, jā? Jā. Ejam atpakaļ. Hop, pamain. Un pauzīte. Jā. Un pauzīte. Atpakaļ. Kreisā. Labā. Kreisā. Kreisā. Kāja. Kāja. Un labā. Jā. Mēs tādā veidā vienkārši soļosim. Visu laiku maini kājas. Kreisā labā. Kreisā labā. Un tu mierīgi varēsi kustināt. Jā. Tādā kā solītī. Hop. Hop. Aiziet. Viens un divi. Lejā un lejā. Skaties uz savām rokām. Skaties uz... Nē. Jā, perfekt. Ir. Nu, tu jūti rokas. Roka. Jā. Šlaik pretējā, vai ne? Jā. Paka. Līdz mēs pamainīsim kājas. Un tagad skaties. Mēs mainīsim kājas. Mēs taisiem labā, kreisā. Jā. Otrādi. Sāksim ar kreisu. Kreisā. Labā. Kreisā. Labā. Mēs pareizi pildam? Jā. Tiešām? Nu, labi. No. Turpinam, man liekas, ka es kaut ko sajaušu. Jā, tagad. Ok, mēģinam tālāk. Nē. Nē. Labi, mēs skaties. Mēs ļoti ilgi tagad čamājamies pie šai vingrinā. Bet tas nē, tas nekas traks. Mums jāatrod tāds variants, kas nebūs tik grūts okay. izpildīt, bet tev iemācīs pildīt to vingrinājumu. Jā. Skaties, ko mēs vienkārši darīsim. Mēs taisīsim pieskārienu. Bet kā sanāk, ka tu noelējā, tev tāpat roka ir gaisā, kas aiziet abas divas? Viņa ir atpakaļ kā skrējiena, jā. Labā rokā jābūt vienai atpakaļ, otrai priekšā. Ok. Tu izeji un tu maini rokas. Aha. Vienmēr taisi roku pusī, jo tas ir pareizi. Ok. Jā, okay. Rekur viņi. Tev principā tikai jāiemāc tā roku kustība. Es domāju, tas ir viena treniņa jautājums, jo tev sports ir pārāk par tā patei grūts, ka tev tiešām ātri viss ieslēgsies. Nu, skaties, jau ieslēdzās? Jā, jā, tas ir loģiski. Jā. Loģiski, jā. Pēc tam ar otru kāju aiziet. Tas pats ar otru kāju pats. Nē. Šitā. Jā. Aha. Aiziet vēl. Jā, perfekti. Ideāli. Aizgāji. Aizgāji, pildi. Un tas pats galvenais, ka mums, mēs redzējam, ka es tomēr atradu to vājo punktu, ja? Tas ir roku un kāja gara darbība, kopā darbība. Vēl divas reizītes. Un viss. Un viņš domā, kā tā? Tas taču tas ir vien. Notiek. Bet viss vingrinājums, ko es dotu, viņš visu pēdējo reizīti izpildu. Ja es to visu vingrinājums dotu, ir viss kaut kāda variācija ar rokām kopā, jā. Un šitā te izpildīt. Tas nebūtu interesanti. Tā, tagad tu redzi, ka tev nedaudz pulsīči ir augšā. Mums ir nedaudz jāatpūšas. Man patīk atpūsties nu cauri balansu. Ok. Mēs paņemsim parasti balansu, ko mēs esam pilnībā pildījuši. Pieskarties arī labā kāja kreisā roka, nu vai otrādi, un lēnītiem pieskries pie celīša. Otrā roka, otrā kāja. Atkal. Pie. Jā. Un tagad pie pēdiņas. Mainot rokas, jā? Jā, obligāti. Tev tas ir, nu, tas paskatījot, es sapratu, ka tev jā. To tagad vajag. Jā. Un tev vajag mainīt pēda vai pieņemsim celītes. Un tu mierīgi, jā, sāc pielīt. Tāpēc mums vajag tagad ieslēgt visu vingrinājumus. Daudz prastāks. Jā. Tur, kur viņš varēs ieslēgt roku, kāja, roka, kāja. Mēs arī presītē to visu izpildīsim tā, lai viņiem smadzenēs tas viss paliek. Izpild vēl vienu reizīti. Jā. Hop. Balans tev ir perfekts, ko tev nevar pateikt. Bet roku un kāja darbība. Darbība, mēs... sadarbība kopā, jā, lai viņš draudzētos. Jā, pareizi. Jā. Bet tiešām, it kā es domāju, ka būs ir okei. Okay.
Bet es pēc tam padomāju tiešām, bet pat vienīgais, ko es varu, kur es varu tev kaut kādīgi noķert, tas ir kājumgola darbība un pretējā darbība. Bet visi šitie te vingrinājumi, kājām ar rokām, tas ir tavējais. Nē, koordinācija arī manā sportā ir ļoti būtiska, un tas vienmēr ir svarīgi. Tāpēc varbūt tikai tā kaut kā tā asimetrija ir citādāk nedaudz. Jā, jā. Tas sanāk tev tikai vien vingrinājumu, tu viņš tikai pildi. Jā. Tomēr kaut ko vēl savādāk. Vajag. Un tad, principā, viņš reāli ļoti forši varēs. Es domāju, pielikt klāt savā sporta veidā, tiešām. Ok. Tā, otrs kājumi. Neaizmirsti, iziesim vēlreiz. Tā, un aiziet. Pieskries viens celītiņ, augšā celītiņ. Tev ir paviegli, pieskries pēdiņai. Tāds mēs gaisā, pieskries celītiņ. Jā, te arī viss kaut kādīgi var, protams, arī to visu apgrūtināt. Jā, tad pieņemsim piecelties viens, divi, viss kaut kādīgi, kā tu gribi. Jā, galvenais. Ja tu taisi kaut kādu kustību, tas ir apgrūtinājums. Protams, vēl grūtāk liems, es ja aiztais acis cilvēks un pild to pašu. Bet nu, šodien mēs to nemēģināsim. Bet nu, mājās var, bet tā, lai kā, nu, tiešām nekas tūmā nebūtu. Jo nu, nokrist ir variācija nokrist. Ja? Izpild pēdējo reizīti. Kā svarīgi mugura arī taisni turēt kaut kā vai? Skaties. Vai tikai būtiskāk? Kas te? Perfekt, viss atpūties. Te pat galvenais, kad tu taisi celīti. Es te varu strādāt ar jūsu rocīto, un tu mierīgi notur to muguri taisni. Okay. Ja mēs ejam tālāk, tu nevari noturēt muguru maksimāli taisni te. Jā. Tas ir maksimālais, ko tu vari. Un tu ļoti smuki noliec to muguri tādu kā apaļīgu un lēnītē. Iztaisnu. Galvenais netaisīt asti. Okay. Tas ir ļoti labi, ka tu var māc taisīt. Bet pa lielam es zinu, ka tev ir labs balans. Aha. Tu šito izpildīt sākumā. Mēs vienmēr sākumā taisam to. Vieglo variāciju un iemācam mūsu muguri strādāt taisni. Un tikai pēc tam, kad mums ir viegli, mēs sākam taisīt ar apaļu muguri, tā, lai nedabūtu traumas, ja? Tā, nu ko, iziesim plankā. Tagad tu vienkārši vajadzēs soļot tādā te veidā plankā, ja? Aha. Mēs nostāsimies obligāti lauktiņa, elkonīts un plecs vienā līnijā vai nedaudz var aiziet pat uz priekšu. Ja? Iziesi. Okay. Un notri savu iegurni taisni un soļo ar rociņu. Jā. Perfekti. Centies vēl vairāk iegurni noturēt taisni. Jā. Jo platā kājas, jo vieglāk noturēt iegurni. Aha, var nedaudz platāk. Protams. Aha. Es to stāstu, lai tu to zināt vienkārši. Jā. Katrā gadījumā tas ļoti palīdz izpildīt un sajust to vingrinājumu. Jo tagad var redzēt, ka presi arī ieslēdzās. Aha. Pildi vēl divas reizes ar katru rociņu. Viens. Kā labāk lēnāk nedaudz? Godīgi sakot, nav tā labāk, lēnāk, aha, labāk, ārāk, galvenais pareizi. Ok. Pēdējā reizīt ir ok. Ha? Jo skatāmies, jo mēs gribam to funkcionalitāti dabūt. Aha. Mums vajag, kad sanāk, šodien mēs taisam ar tevīm pauzītēm. Jā. Rīt mēs taisam nedaudz ātrāk. Protams, ja tev viss šitā te ies, un tu gādīsies, nekāds ātrais nebūs, būs lēnēs tā, lai tas avišu to ķermeni. Laiks sākumā mēs taisam lēnā, bet ja mums vajag to ekskluzīvo spēku dabūt vai kaut kādu tur kustību, kas tev vajadzīga, tad mēs jau pievienojam kaut ko klāt, ja speciāli priekš tevis. Tas nav visiem, ja es zinu, ar ko tu nodarbojies, tāpēc es tev iedošu kaut ko jautrāk. Ļoti labi. Es šodien tev vairāk iedevu skājiņām, jo es zinu, ka tev kājas tas ir būtisks. Un otrais moments būtisks, tas tie ir pleci. Jā. Bet mēs šodien plankas diezgan daudz ne, bet nu diezgan paņemsim. Okay. Bet nebūs pa daudz, jo tev nedrīkst, lai būtu pārslodzīts kakls rajonā. Ja? Aha. Mēs tu jau pildījām ar mūsu skatītājiem, mēs to zinām. Ja? Tāpēc viņam tas būs pirmais. Pamēģināšu. Jā. Pirmā reizī mēs taisīsim tādu attaisīšanu, tā, lai rociņa te būtu. Tas principā, ja tev bija sacensības ļoti forši, ka tu vari plaukstni pasaucēt. Jā. Pats galvenais paskaties uz manām pēdiņām. Aha. Hop, un tam uz otru kustību tas pats. Aha. Jā, mierīgi soļu un visu laiku sumies projām no elponīša. Jā? Jā, ļoti labi. Tu vari aiziet vēl tuvāk ar pleciņiem uz priekšu ar pleciem. Jā. Šitā? Jā, un tas ir perfekts variants. Aha. Un sāc kustēties uz vienu pusi. Ļoti labi, bet centies iztaisnoties. Taisno, reku, te pastiepies. Aha. Uz atpakaļ mēs to roku nu,
uz apakaļ, nevajag. Ja? Nevajag, ja? Uz augšu. Uz augšu, jā. Jo tad tev nav tā kontrola. Tur vienkārši kaut kur izmet ārā savu locītu un aizmirst par viņu. Mums tas nav vajadzīgs. Mums vajag, lai tev pilnībā kontrola būtu. Iedomājies, ka kāds tevi tur aiz rokas. Jā. Jā, un stiep augšā. Atcerties, o! Atvērt plauksti, ja? Jā, ja to plauksti nedaudz atvērš, tev pat labāk tā. Jā, sajūt. Lai slocīt tev būs, ja? Un tu jutīsi to visu izstiepumu uz augšu. Izpildīsim uz katru pusīt pa vienai reizītē. Viens augstāk iegurni. Un pēdējā reizīte. Hop! Un tagad līdzīgi. Šīs bija, nu, manuprāt, šīs ir vieglāks variants. Otrais būs tas pats. Jā. Tikai ar rociņām paralēli viens otru. Jā. Mēs tāpat tām attaisīsimies, ja? Turēsim un attaisīsim tāpat tām. Tad galvenais ir to smuko līniju. Tev sanāca, ka tu nedaudz gāzi to pleciņu, bet man vajag, lai tu attaisīji. Tā kā dejās, jā? Kādreiz tā bija laikam? Principā jā, tev ļoti smuki jātaisa to krūškurvi un maksimāli jāstiepjas uz augšu, jau uz debesīm. Nu, gatavs? Gatavs. Tā, aiziet. Klausīsim paralēli viens otram. Un tagad, kad tu griezīsies, redzi, es redzu periferā, redzi savus pat pirkstiņus. Jā. Un es stiepjos laiku uz augšu un spiedu uz plaukstu. Jā. Okay. Pamēģini. Jā, perfekt. Mēs vakar ar Ginču runājāmies, arī sazvanījāmies, sprasīja, kā viņam vispār jā. Patikās. Jā. Viņam ļoti patika šie vinginājumi tiešām. Un es šitā nebija mēģinājums. Es domāju, ka strādās arī. Jā. Jo viņi nav tik grūti. Jā. Viņi diezgan interesanti un var just visu plecu rajonu. Tā arī ir visticamāk, ja? No, jā. Nu, galvenais, ka šitos taču var visur pildīt. Parkā, dzīvoklī, darbā galu galā, pusdienlaikā. Pusdienlaikā. Pie Volkswagena. Nu. Jā, jums godīgi sakot, tur ļoti forši. Jā, mums ir pārciņš tieši priekšā. Blaku spicei. Tagad tur vienmēr var papildīt pusdienas laikā, un tas ir vajadzīgs. Pēdējā reizīte. Ok. Silti. Super, ļoti labi. Tā, atpūties. Jā, pa lielam, ko tev vajag? Tev vajag tikai paklaiņu, bet tu var arī bez paklaiņu taisīt. Tu vienkārši var plediņu kaut kādu paņemt, vienkārši kaut kādu paklaiņu tā, lai tu vienkārši nesasmērētu. Bet jā. Ja tu nebaidies, tu vienkārši var uz zālienes mierīgi to visu pildīt. Principā visus vinginājumus, ko mēs šodien pildam, mēs visu varam izpildīt arī ārā. Jā. Vienīgi, protams, uz muguras gulēt mēs negulēsim, bet šo principā kompleksu, ko mēs jau izpildījām, tas jau ir forši, ja jūs pildīsiet katru dienu. Nu, vismaz pa 10 reizītēm. Drīz jau arī varēs uz zemes, pērkons zibens būs bijis, tā kā varēs drīzumā jau gulēt zemē. Godīgi sakot, ar šo pavasaru jā, es domāju, ka tā arī vai ne? Tā, mēs tagad klasisko vinginājumu paņemsim, kā es tas vairs atkri, mums vēl divi būs. Labi. Jā, jo tev es zinu, ka tev pleci stipries, tāpēc es tev vairāk godu. Tur parastais klasiskais vinginājums būs pie sevis atpakaļ. Un skaties, te cilvēki pārsvarā visu podara šitā vai ļoti ātri. Aha. Skatoties, ko mēs gribam. Es gribu, lai tev būtu stabilizācija, lai tu nostātos smuki un te tev kāja arī stabilizējas. Neliet viņa tuvāk, vienkārši pastiep uz centru, tikai uz centru. Jā, ļoti labi. Stumies projām no paklājiņa pats galvenais. Šo? Ideāli, perfekti. Un aiziet nedaudz uz priekšu. Jā. Aha. Aha. Uzreiz labāk jūt. Ļoti labi. Pildi. Un te ir variācijas. Mēs varam pildīt uz centru. Tagad, paskaties, tu var pildīt arī uz katru elkoniņu. Pareizi? Jā. Tā pildi uz katru elkoniņu. Ne. Nostais atpakaļ. Uz elkoniņu. Kājas, kājas stiepjam, jā? Jā. Hop. Un viņš tagad vairāk sajūtīs par stāniņu. Tiešām. Tā arī, nu tiešām tā arī ir. Viņam ļoti forši sanāk te noturēt to muguru, līdz ar to viņš arī ieslēg. Tāpēc, ja jūs nejūtat to sānus, tas nozīmē kaut kur te jūs kaut ko palaidot garām. Jā. Tas nekas traks, var izpildīt mazāk reizītes, tā lai jūs laimītēm iemācītos. Izpildi ar katru kāju pa vienai reizītei. Viens un viens. Perfekti. Aha. Kā tev gāja? Silti. Tev viss kārtībā. Jā, ļoti labi jūt šeit. Var ieslēgt pareizi. Un jā. Es prestīšu tikai pareizi nostājoties un noturēt savu pozīciju. Mums palika pa lielu tikai viens vinginājums uz planku. Un es gribētu, lai mēs izpildītu vēl kaut kāds 5 prestīs. Oho, labais. Bet tev prestīs ir šis sāns pa lielu tas vajadzīgs, ja? Pilnīgi noteikti uz sāniem ir jāteikt izklupieni, izgriešanās, rotācija, jā. Lai iegriestu, citreiz ir vajadzīgs. Okay. Tā, sākumā mēs nedaudz pastrādāsim to mehāniski. Aha. Mēs jau šo vinginājumu mākam, tu paskaties. Te galvenais negādies uz pleciņu, ja obligāti negādies, mūsu vajag astumties. Tu vienkārši uztaisīs ielpu, pastiepsies un izelpā apsēdīsies. Pat, skaties, tu var apsēsties, bet es neko nezaudēju.
klēt zonā, tad tu arī var palikt augšā gaisā. Aha. Bet nezaudē šitas tev un svarīgs mums laiki jāstumjās projām. Visu laiku tie pleci kaut kā atvērtiem jābūt, vai ne? Es no tevīm dzirdu. Jā, visu laiku, ja tu aiztaisīsi klēts, tu uzreiz aizies, paskaties, vienkārši pagādies. Viņš pat nemāk dārt, jo viņam principā tas jau ir savā sporta veidā, tu visu laiku atvēri pleci, tu normāli. Okay. Bet tev tās kļūdes pa lielam nebūs. Tā, esi gatavs? Labi, mēģināšu. Nu, pamēģini vienreizīt piecelties augšā. Tā. Kā viņš nedaudz, zin kā, nedaudz tomēr izteicis, nu nedaudz izteicis. Šitā. Nē, taisnāk vienkārši tā, tad noliec. Jā. Šito kārtīkšā. Jā. Saliec šito. Līdz kājas. Ir. Gatavs? Aiziet augšā. Pastiepim. Jā. Un lejā. Izteicis no malas divas kājas. Centies izteicis. Tik kā atgrūsties ar kājā. Jā. O, aizgāj. Ļoti labi. Un lejā. Mhm. Tagad ar roku taisi ārku. Hop, hop, hop. Un aiziet roka te. Un aiziet. Aha. Mēs izpildīsim vēl divas reizes, tu jūti, ka tas ir grūts vingrinājums, tas nav viegls. Un tagad lejā, lejā un paliec gaisā nedaudz stop. Jā. Un uzreiz augšā. Aha. Un tas ir apgrūtinājums. Jā, perfekt. Skaties, tu plauksti mums laiku gribi uz priekšu. Jā, rādīt. Jā. Sevi, jā, seņu. Labi. Un tad tu varēsi vairāk izķiept visu sāniņu. Labi. Jā, tas ir ļoti būtiski. Pamainam pusīts, pagriezies uz manu pusīts un skatamies. Viņam ļoti labi tagad sanāks, jo viņš ātri, principā, tu ļoti ātri visu kaut kā iesūst, visu kā gupu, kad ē. Visu, ne, man ļoti tas patīk, jo tev varis lai grūtāk variantu dot un viņš to pildīt. Tā, gatavs? Jā. Kājas? Tā, šitā, jā. Nē, otrā. Šitā. Perfekti. Jā. Un tu stumies projām ar kājām okay. un izeja augšā. Jā. Skatamies. Izeja pozīcija šitai rokai ir. Redzi, šitā vispār aiznes pa viņu. Okay. Tas ir vienalga, tas ir tik kreatīvi, tu gribi, tik arī gribi. Okay. Galvenais šī roka, jo viņa tā ir balsta roka. Nē, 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 nāc tuvāk. Aha. Ot, un te galvenais noturēt to plecu smuku. Jā. Gatavs? Aiziet, izeja augšā. Mhm. Un atpakaļ izteic no abas divas kājas. Labi. Skaties, kad tu taisīs balstā te. Roka viši savādāk, lāpiņi savādāk strādā. Aizēlē jā, a tagad balsta rociņu, pagriez uz ārpusī un vēlreiz pastrādā. Un tu jūtīsi, ka lāpsiņa viši otrādāk strādā, viši savādāk, viņa attaisās savādāk. Jā. Jā? Jā. Ar to arī var spēlēties, pieņemt nedaudz tā, nedaudz tā uztaisīt. Ja jūs nezinat, kā pildīt, pamainām, izpildām gan trīs reizītes tāds, gan trīs reizītes tāds. Vēl divas reizītes un tev būs presīte beidzot. Vismīļākā. Jā, viņam tas obligāti sporta veidā jāpild. Vairāk stumies ar kāņam un tev būs vieglāk. Projām, stumies, ja? Projām. Jā. Tagad tev bija ideāli. Atpūties lūdzu, nu, kā bija, ieslēdz visu. Super, jā, jūt augšējo daļu. Presi jūt presi ļoti labi. Jā, jā. Man patīk tas, ka pakustināt roku un ar to var paspēlēties. Jā, tu to pats vienkārši saproti. Tu neizini to anatomiju, tev nu nav tas jāzina tik būtiski. Bet tu zini un tu jūti, ka tev mainās tā slodzīte. Tāpēc jā. Tu vienkārši pievieno 5 reizīt tādu, 5 reizīt tādu un tas būs ideāli. Principā, okay. Jā. Tā. Nu, ko gulies uz muguras. Jep. Galva te, kājas tur, rūkas aiz galvas, kājas saliektas. Es gribētu, lai tu parasti presīt man uztaisīt taisnu, es gribētu paskatīties, kā tu viņu pildi. Ok. Tu zini, tev ļoti labi sanāk, un mēs vairāk viņu nepildīsim. Jo tiešām tu ļoti labi sanāk. Es gribēju paskatīties, kā tev tā šajā daļa strādā. Un tagad to pašu pildīs kustību uz augšu, bet vienā brīdiņā nedaudz pagriezies ar degunu, tikai sanāk rekur. Māziņa kustība piesa. Ar elkoņiem arī nedaudz? Tev korpus griežās. Okay. Iedomājies, ka riba tev stiepjās pie pretējā iegurņa. Aha. Principā. Jā, rekur 15 grādi un 20 maksimāli. Sanāks pie celīša, deguna skatīsies uz ceļa pusī. Sapratu. Jā, un tas būs tavs sāniņš. Un tu visu laiku paliec gaisā. Aha, jā. Aha. Jā, labi. Gatavs? Jā. Mīkstāk uztais darbocis nedaudz. Nē, uz priekšu. Šitā? Tagad tu taisi uz vienu pusīt, viens lēnītēm un lēnītēm. Tikai ribām, jā. Galvenie kustās. A? Var zemāk nedaudz uz laiku aiziet. Uz augšu, uz lejā, uz augšu, lejā, uz augšu, lejā. Centies galvu negriezt, tikai ar ribām strādā. Tikai ar ribām. Jā, jo tepat galvenais ir tas, ja ribas viņš ieslēgs, tad viņam kakls nepalīdzēs. Aha. Jā, tepat tas smieklīgākais ir tad, kad mēs sākam kustību taisīt ar kaklu, mums dažreiz pieaugst ātrāk kakls, nevis prese. Jā. Uz katru pusīt pa vienai reizītēm, tu pietrasies.
Tas nozīmē, ka jūs to kustību pildat pirmo ar kaklu. Jā. Tur viss kaut kāds kustības var būt. Jā. Tad būs grūtāks viņamēns. Okay. Tā kā es gaisa. Labi. Stīlīs to pašu viņamēm, bet tev vajadzēs nedaudz uztaisīt kādu tādu kā rotāciju, kā vienmēr, ja? Ar mazliet un pieskaties pie pēdējus. Es tev parādīšu. Labi. Un šito kustību tu gan, es domāju, ka nepildī. Skaties, mēs laiku paliekam uz lāpsnes virsējās malas, ja? Jā. Mums ne te, nedaudz augstāk. Mēs taisam izelpu, piecļamies un pastiepies nedaudz, un to kāņu var arī nedaudz piebīdīt. Ne, jā, bet neizvērs viņu, vienkārši nedaudz piebīt. Aha. Ar rociņu, otro obligāti noturi kaklu, jo to ar rociņu varēs sajust, vai tu taisi to kustību uz priekšu, vai netaisi, ja? Aha. Nu, pamēģināsim. Nu, pamēģinam. Tā, kā aiz gaisā, jā. Aiz gaisā, rokas aiz galvas. Rokas aiz galvas, tāpat kā iepriekšējā reizē. Periferā redzē, mums jāredz savs elpunis, jā. Aha. Te ir ārts un virsējā mala, tāpēc tu vari nedaudz zemāk sākt. Aha. Tev jāveic tāpēc. Gatās? Aiziet. Izelpa, pareiz, augšā un stiepies līdz pat pašā pēdņā. Viens. Otru kāju var. Otru tāpatām, jā. Tu kusti, tā kustība kāņam nav svarīga, un galvenais, lai tu kustību ar ribām uztaisītu. Un te ir sanāk tā pauzīte, ja? Okay. Viņš uztaisa to pauzīti, un līdz ar to viņš vēl vairāk strādās. Sāniņiem. Tā ir visticamāk, jā? Jā, tā arī sajūta. Jo viņam ir nedaudz jāpastiepjas, un ja es pieņemsim domāju, man liekas, ka viņš halturē. Es iedošu viņam tādu indinājumu, kur viņam tiešām tas pats strādās, bet ar mazu aprūpinājumu. Tiešām jūt. Ļoti labi. Ir. Ar katru pusīt un kāņu pa vienai rezītei. Ir okay. Nu. Ļoti labi. Ja, nedaudz, tikai nedaudz kaut ko pamainījām un uzreiz savādā, ne savādā pieslēdzās tāpatām, bet stiprāk, ja? Jā. Bet neaizmirst, tu jau 10 reizes izpildīt, tev nedaudz jau 5 tā restiši, ja? Man vienkārši aizmirst, kad bija viens braucējums garš pa ūdeni, 90 km garumā, ļoti jūt tagad. Tā ļoti jūt, tu man nomocīja riktīgi. Nu, principā jā, jo pa lielam tu vakar nobrauc, šodien tev ir viss okay, bet jā. Ja tu jā. Principā kaut kā vēl pastrādās, tu sajūtīsi uzreiz. Mēs izpildīsim vēl divus, trīs svingrinājumus, paskatīsimies, jā, cik tev tas viss aizies, bet arī uz sāniņiem. Pirmais būs ļoti prasts. Jā. Nu kā prasts, jo visu laiku viņi klasiski ļoti nepareizi, nu nedrīkst teikt, ka nepareizi, viņi pildi bišķiņ ar kaklu to rotāciju. Man tas ļoti nepatīk, jo visiem kaklu problēmas laika ir. Aha. Mēs pacelsim arī kājas augšā, pats iziesi augšā, nosaukums ir criss-cross, jā. Labi. Iztaisnosim vienu kāju ar otru. Kāņi paliek augšā, un mēs pagriezīsimies, izpildīsim to perfekto uz to pusīt, kustību, ko mēs tikko pildījām, un pamaini. Tu griezies tikai caur ribām, galva nekustās, tikai korsete kustās, tikai ribas tev kustās pa labi, pa kreisi. Jā, ļoti stingri, mazāk rotēj kaklu, tu kaklu sāk rotēt, centies vairāk, jā. Jā, nerutē kaklus. Galvenais jāsūt, kur strādā kaklus, kur viņš nestrādā. Nu? Ļoti jūt. Jo viņš ir ļoti grūts tiešām, tāpēc jā. Es tev uz to beigām iedalu, lai tu uzreiz savistu. Bet mēs pakāpeniski izdēļam viņam, tu saprati, kāda ir kustība. Un, kad bija grūtāks variants, tad viņš pat izpildīja. Tā, griezies tāpatām kā es. Labi. Tā, vēl šo viņamēnu gribu obligāti iedot, bet divas variācijas būs tev, ja? Jā. Tā arī ir tie pēdējie divi viņamēni. Pirmā variācija ir klasiskā. Mēs pilnām tādu, ka te stabili notur sev, un tu tikai ar korseti arī griezies pa labi, pa kreisi, pa labi, pa kreisi. Pats galvenais te ir ieapjot muguriņu. Ja jūs būs taisna muguriņa, jums vienkārši iesāpēsies. Bet ja tu uztaisīt to rotāciju smuko, un tu mierīgi sāk strādāt, iedomājies, re, kur te prese ir, viņa jā. Te, un te viņiem tie stiprināšanas galvi. Tu viņu nedaudz tādu kā jau savēl. Un te tu dod pa sāniņiem viņiem pastrādāt. Jā. Var redzēt, ka viņam tiešām ieslēdzās, jo viņam jau paliek grūti. Tieši tā. Jā, un tu var, protams, grūtāk izpildīt to zemāk aiziet un to pašu pildīt zemāk. Šodien nē. Šodien nevajag, viņš vakar 90 km pabrauc. Jā. Vse, malas. Un tagad to pašu mēs varam arī apgrūtināt. Man viņš ļoti patīk, jo viņš man ļoti sanāk. Jā, un man principā, jā, bet man viņš tagad jau viegli, man nedrīkst viņu taisīt, jo vieglie vingrinājumi ir okay, bet tas nozīmē, ka man vajag apgrūtināt viņu tā, lai es funkcionālāk būtu, ja? Tā, gatavs? Jā. Apguliet. Jā, bet tagad centies neskarties. Zem palikt, ja? Jā, neskarties.
un maksimāli zemā aiziet, cik tas ir iespējams, bet pats galvenais, lai tev apaļa muguriņa būs. Tu sajūties, ka viņš varēs reāli izpildīt 10 reizītes, un viņš pēc tam jutīs pirmo, ka muguriņa sāk iztaisnoties, palīdzēt presītei, jo presa jau svilinās. Protams, mugur arī. Ot, tad kad jā. Mugur jau sāk justies, tas nozīmē, ka visu mums nevajag darīt to vingnēm, jo mēs principā jau pastrādājam uz presu, mugur jau sāk vienkārši palīdzēt, viņš jau presa, kur jau palīgā. Aha, sacauciens. Tā, mēs ļoti lielu maliču, ceļamies lēnītēm gaisā. Uh-huh. Taisam ielpa augšā, pastiepsimies uz augšu, nedaudz izstiepjot presīti, skaties viens solīt priekšā uztais un pastiepies atpakaļ. Tu jutīs, arī iegur nedaudz uz priekšu, ka tev presa pastiepjas. Ja? Un pamaini rociņas, paši kājas, kājas. Un rokas vēlreiz kājas pamaini, un rokas vēlreiz uz augšu. Pats galvenais, te tu taisīt nekā rokas ne augšā, palaidzot, bet tikai tā krūža, kur būs atpakaļ, galva atpakaļ nedaudz, jā, perfekti, un līdz atpakaļ. Edgar, perfekti, tiešām, mēs atradām ar ko strādāt, godīgi sakot. Mēs atradām, ar ko var strādāt, kā ar tevi var strādāt, ir ar ko vēl strādāt, ja? Un principā ir tā. Es domāju, ka nu, viņš visu varēs tik labi izpildīt, ka nu, man nebūs interesanti, bet tomēr mēs atradām to roku aizdarbību. Es ceru, ka tu viņu ieslēgi savā treniņu plānā, iesaldīties, pieņemsim ar kaut kādiem vingrinājumu, ko mēs šodien tev iedavām. Principā, man šodien patikās ar tevi nodarboties. Nē, man arī noteikti izmet izaicinājumus ik pa brīdiem, es sapratu, ka ir ko darīt vēl, lai gan tajā pašā laikā ir būtiski atcerēties, ko tu teici, iesildīšanos pirms treniņa. Tas gan. Un šitos izmantošu turmāk iesildoties īstenībā. Bet... Absolu publiski. Ļoti labi, jo pa lielam tev ir kur nodarboties. Tev taču ārā, cik tu kāds man pateici, ka pusdienu laikā, kur tu vari iet ārā? Pie Malra auto lidostas blakus Spicei, nu, tur mums ir zālājs, mēs tur mierīgi varam izmantot to. Es domāju, ka arī kolēģis uzaicināšu turpmāk. Perfekt, man ļoti patikās, paldies tev. Tā, mīļie skatītājs, ceru, ka jūs šodien arī pavingrosiet tāpatām kā Edgars, un jums tas patiksies. Labi, čau! Paldies! Čau!